Sveicināti jaunā epizodē no Horvātijas. Daudz skaistas lietas darījām un vietas redzējām iepriekšējās sērijās, bet šī epizode būs īpaša, jo mēs beidzot mēģināsim izdarīt to, ko dīvainā kārtā nekad neesam darījuši Eiropā. Izīrēt skūteri. Bet, lai tas notikt, mums vēl jāpacenšas to kaut kur atrast. Vakar bijām Trogirs centrā un pāris vietas, kur to var izdarīt, redzējām, bet visas jau bija ciet, jo bija atstājuši uzdevumus pašu vakaru un stunda pirms pusnakts nav labākais laiks, kurā īrēt mopēdu. Tāpēc, diemžēl, doma šorīt aizbraukt ar skūteri sagaidīt saulēkt netika īstenot. Un varbūt arī saulēkt šorīt nebija, jo par brīnumu bija mākoņains rīts, un pie laika apstākļiem atgriezīsimies šīs epizodes beigās, jo šajā ceļojumā mēs pieredzējām ne tikai karstu un sauli. Bet pašlaik, kā jau ierasts, par visu pēc kārts, velkam kurpes un dosimies uz mūsu vietējo centru pāris kilometru attālumā ar cerību atrast kaut ko ar motoru un uz diviem riteņiem, lai šodien varētu pavadīt kā pilntiesīgi motobraucēji. Lūk, dāmas un kungi, paņemsim jūs līdzi nelielā svētdienas pārgājienā. Man liekas, kas varbūt labāks par svētdienas pārgājienu? Ir sevišķi, ja tu dzīvo šādā te apvidū. Un šī tāda te kalna. Visi nedarbi, visi sājies tās kūks un cūks. Tīri tehniski vajadzētu mums tikt ar tām galā. Mums tur jāiet. Kur? Iedomies, kā tu vari vispār braukt par šādu kalnu? Tas ir pilnīgs čau. Šortkatiņš. Iespējams. Neesmu pārliecināts, bet karta šitā tā rāda, ka te jāiet ir. Iedomājies, šitā tas sižēs te olīvu koku, ne? Olīvu koku dārs vesels pilns ar olīvēm. Apakšā zem koka kaut kas atstājas makšķeri. Kāda sakarā? Labi, jūra te nav ļoti tālu no šeins, bet kāpēc tieši šeit? Reku, šeit olīvas ir bišķi lielāks, bišķi savādāks, sako, re? Un arī pilnkrūma. Un nav ne nokaltuši tie koki neko. Ne karstam baidās nekā. O, superīgi izturīgi, ne? Jābūt, ka viņš nav gatavs. Varbūt, ka labāk neēd. Jā. Man zin, kā smieklīgi tagad ir. Tas, ka mēs šito pārfilmējam tagad po otru lāgu, un tas tā kā, nu, tā kā teātris tagad. Un tur varbūt čūskas. Un tur varbūt čūskas arī, jā, man tas arī bija jāpazāk. Jā. Kas var būt labāks par iespēju svētdienas rīta pastaigā pabaudīt vietējo floru un faunu? Relatīvi agrs rīts, lielākā daļa cilvēku ir mājās un cep rīta pankūks un silda vakardienas čevapus. Neviens nekur nesteidzās, jo ir svētdiena un šorīt ir nedaudz apmācies, bet mēs dodamies uz mūsu pilsētnīs centra cerību tik pie motorizēta transporta līdzekļa uz diviem riteņiem. Ļoti ceram, ka mums tas izdosies, ņemot vērā, ka neesam ne Taizemē, ne Balī, kur skūteri var izīrēt uz katra stūra, bet iepriekšējā dienā secinājām, ka uz šīs salas šāda aktivitāte ir diezgan populāra un, salīdzinot ar citām vietām Horvātijā, uz Čilvo salas redzējām iespējams 10 reizes vairāk skūteris nekā citās vietās. Ņemot vērā, ka citās vietās neredzējām gandrīz nevienu. Nu, lūk! Ko jūs teiksiet par šādu? Redz, kā kas, ka galvā, tas nozīmē, ka mums ir mocītas. Nu, tur jau tā lieta. Tas ir Piaggio, tad Medlī S ar kasti. Mūžā neesmu braucis skūtri ar kasti. Vienmēr esmu gribējis likt kasti. Man tagad viņā nav ko likt, tu mani kasti. Sapnis piepildās. Nu, tieši tā. No. Kā mums te izierēja cenas, protams, nav tā kā Taizemē. Galīgi nav, bet nu, ar to mēs reicinamies. Nezinu, kā nolikt pa nulēm, bet šitās temmas kilometrāžas. Un, ar citu, nav nemās tik mežoni karšiem 29 grādi. Nu. Ideāls laiks, lai braukt ar motociklu. Vai ne? Jā. Dundu čēlu. Sievi tīrēmā pat savu kasku un tiec, ka šitā ir viņas kasku. Man dzelta, ne? Tieši tā. Aizbrauksim uz mājām, paņemsim GoPro un pafilmēsim Čovo salu. Pēdējā dienā, ka mums pēdējā diena ir, mēs dabūjam kaut ko šitādi. Nu, vai nav cool? Viss kāpam un braucam. Nu,
Vēl nekad nebijām izīrējuši skūteri Eiropā. Pat liekas jocīgi, ka neesam to darījuši, jo mūsu ceļojumos uz Āzijas valstīm skūteris vienmēr ir bijis foršākais un vieglākais pārvietošanās veids. Un pat ne pārvietošanās veids, drīzāk ļoti patīkam brīvdienu laiku pavadīšanu. Ar savu motorizēto draugu, tu esi brīvs un izveicīgs, var iebraukt tur, kur nevar iebraukt ar mašīnu. Pāris stundu laikā var paspēt pabūt vairāk vietās, nekā to varētu izdarīt nedēļas laikā staigājot ar kājām. Turklāt, tā klātbūtne sajūta ir tieši tāda pati. Smaržas, siltais vējš, skaņas, tas viss ir ap tevi, un viss, kas no tevis ir prasīts, vienkārši sēdēt un baudīt. Nu, varbūt negluži tā, protams, ir daudz faktoru, kuri strādā, lai tas viss notiktu. Pirmkārt, tev ir jāmāk braukt un jābūt tiesībām, un atbildības sajūta uz ceļa nav mazāka par atbildību braucot ar automašīnu. Un, iespējams, riska faktori šeit pat ir augstāk, un labas iemaņas un pieredze noteikti ir svarīga. Bieži vien cilvēki savās brīvdienās īrējot skūteri neapzinās, ka tā nav vienkārši atrakcija, un tu esi pilnvērtīgs un pilntiesīgs satiksmes loceklis un ar visām no tā izrietošajām sekām. Tāpēc tas ir vienmēr jāatcerās, bet nu, tas nemazina iespēju izbaudīt visu to, ko piedāvā šāda veida pārvietošanās. Cik feini ir motociklets. Paskaties, pāris 10 minūtes mēs esam pie drogeris centrā, reku pie Marīnas kaut kur. Tur, kur vakar mēs mocījāmies ar mokām ar to taksi atbraukt, vai ne, kad tur nebija nekas pieejams. Un, ne? Es nezinu, pusstunda, 40 minūtes. Paskaties, viss, esam klāt, mocis stāv. Labi, uz gluži šeit mēs nebraucam, atbraucam šeit, lai paskatīties kartē. Bet, nu, es domāju, šeit ir labākā vieta, lai kartu skatīties, ne? Un cīvieties, kas mums izrentēja mocis, teica, ka... Močiem uz stāvlaukumi, parking, ir pa brīvi, tu vari likt jebkur, nu tā kā, jā. Tā jebkur. Jā, un vēl ar to, mietu šitā te uztais. Nu jā. Tā izdara vēl. O tā. Lūk, pašiem nemanot, jau būsim atbraukuši līdz Trogirs centram. Vakar vakarā šeit bijām atbraukuši ar taksi, un kaut arī takšu cenas šeit nav pārāk dārgas, bet skūteri ir nav pārāk lēta. Ar šādu braucienu līdz Trogirs centram un atpakaļ, piemēram, mēs jau būsim atsituši trešdaļu no skūteri īres, bet tas ir tikai neliels brauciens. Pa dienu skūteri gan var, gan gribās nobraukt krietni vairāk, un ko mēs ar jums arī darīsim. Un atgriežoties pie vakardienas braucienu uz Trogiri, to var izdarīt, piemēram, arī ar mašīnu, bet šaubos, ka pilsētas centrā mēs būtu atraduši, kur novietot savu auto. Skūteri šeit var nolikt gandrīz visur un par vēl. Ne kā, iedomājies te tomēr, lai arī, nu, svētdiena, ne svētdiena, visu laiku tas sastrēgums ir, vai ne? Jā. Šajā krastmalā. Man liekas, ka te nebūs sastrēgums tikai kaut kādā novembrī. No, te toši tad nebūs. Tad tu varēsi laist vienā virzienā, ne, bet tā būs. Tur jau tā lieta, ziemā iespējams uz Trogiri atbrauc tādu no arhitektūras cienītāja. Es domāju, tāpat jau very nice būs palni, tāpat būs zaļas, vai ne? Kalni tāpat būs tādā krāsā. Te tas skats varētu būt arī ziemā tās pats. Nu. Bet, nu, kaut kas nebūs, kaut kas te pietrūks, nu, un noteikti te pietrūks cilvēki. Jūs teiksiet, mopēds un vakarklēti neiet kopā, bet es uzskatu, ka iet, un kā vēl. Ja nu vienīgi kaska neiet kopā ar tavu frizūru, un jā, tu nevar braukt dzērst, tāpēc, ja gribas iešaut, brauc ar taksi. You're welcome, madam. You're taxi is here. Bet ja var iztikt bez brīnuma dzērieniem, skūteris priekš pārvietošanās pa vasarīgu pilsētu, tas ir viss labākais risinājums un riktīgi labs vēzīs. Ļoti bizīgi. Man liekas, te vispār tie ir bizīgi 24 stundas. 4.7. Jā, salīdzinot ar Taizem vai Indiju, skūteri īre šeit Horvātijā ir krietni dārgāk. Var ļoti jaudīgi maksa skūteri šeit prasa aptuveni 100 eiro par dienu. Un visparastākais 50cc skūteris maksās apmērām 40 eiro, bet standarts 125-nieks 50-60 eiro robežās. Nu, šādas tad te ir tās cenas vasaras sezonā, un ja godīgi pieprasījums pēc šāda braucamrīka izrādās ir visai liels, vismaz uz Čiovo salas. Ja godīgi pa šo salu braucat ar skūteri, rodas iespējas, ka atrodies kaut kur Āzijā vai Karībos,
jo mototransports šeit tiešajā nozīmē dominē. Plus vēl siltais gaiss, jūras smarža. Bet šeit klausies šitās salas galā, ja? Pavisam cita atmosfēra, te riktīgi man atgādināja Āzijā. Tā kā, man te arī te visādi paši tie kludziņi tādi. Bet tā zikā nav pārapdzīvots un tā liekas, ka cilvēki zikā daudzi nezina nemaz par šīm vietām. Nu tāda sajūta. Bet cik kolosāls vietas reāli, pieliec. Noliec savu mašīnu pie jūras, vai ne? Un 2 metri tu jau tipa, sauļojies, tā kā. Un 3 metri tu peldies. Tipīgi. Kas var būt labāks par šādu svētdienas izbraucienu? Nu lūk, nopārkojam savu agregātu šādā te mežā, dzied cikādes. Un, ja godīgi, šodien man riktīgi patīkās, varbūt tas, ka laiks ir, nav tik karsts. Jā. Man ir karsts tāpat 30 grādi, bet nav 40 grādi. Tagad mēs varēsim visu dienu drillēt ar šito te aparātu. Jo zin kā, ja būtu 40 grādi, tu zin kā, tu brauktu ātri nogurt. Nu, cik, kā, cik tu pabrauksi? Pabrauksi stundiņu un jāmet miers. Bet par cik mēs bijām vakardien nobēdājušies, ka mēs nedabūjām šodien skūteri, bet mēs dabūjām viņu šodien, pulkstens 10:00 no rīta. Nu, super! Mums tāpat ir visu dienu un rītā līdz 10:00 rītā mums viņš ir jāatdod, tā kā es domāju, ka mēs daudz ko redzēsim, jo mēs jau esam atbraukuši tādā vietā, kur mēs ar mašīnu neatbraukt. Fiziski, protams, atbraukt, bet uz šeien ar mašīnu braukuši nebūtu. Gan jau būtu aiznesušies kaut kur tālu projām, un Čovo salu, uz kuras esam atmetušies, tā arī kārtīgi neapskatīt. Bet par cik mums tagad ir skūteris un gribēšana apbraukāt salu krustām šķērsām, varam turpināt tās izpēt šādā vietā, kas atrodas gandrīz pašā salas austrumu galā, un šeit ir šis tas, ko mēs jums varam parādīt. Cilvēki pretī nāk rītīgi aizilsušies, tā kā es domāju, ka ļoti iespējams, ka šī taka iet lejā līdz pašai jūrai. Jā. Un mēs ejam bez peltkastiem, tas ir normāli? Tas nav normāli. Šeit tāds stāv klints, lejā nedaudz zaļš ūdens. Bet, ja būtu saulēna diena, es domāju, šī vieta izskatītos vienkārši fenomenāli. Un kas var būt labāks par baznīcas apmeklējumu svētdienas dienā? Nu, ko, mīļie draugi? Uzliekat laikos, vienkārši iesiet aizmirstuši uzlikt laikos. Tāpēc, ka mums te ir īstenībā, mums liekas, ka te ir ļoti smukas lietas. Tāpēc paskatīsimies kartē, kas vispār šeit notiekās. Tāpēc, ka man nav nejausmas, kāpēc šeit ir baznīcais klints un kāpēc mēs vispār esam tādā klintī. Vienu es zinu, ka mēs esam salas pašā galā. Uzmetāts kartē, īstenībā, tikko secināju, ka es atkal esi liels muldētājs, nu pašā salas galā mēs neesam, jo it kā vizuāli likās, ka esam, bet vēl negluži pašā galā, bet šo vietu ir noteikti vērts apmeklēt, tāpat kā Bāku, kas ir salas pašā galā, tāpat arī šo vietu, tai 1500. gados būvēts viss tās baznīcas un ļoti tāda garīgas uzlādes vietas, tā domāju. Tā cilvēki arī raksta par šo vietu, ka te var atnākt un garīgi uzlādēties un tad doties ap. Daudz cilvēku nāk ar kājām no Slatinas, no pilsētiņas, no ciemata, kurām mēs braucam cauri, atnāk ar kājām, kā sveceļojumā uz šajieni. Mēs noiesim vēl tomēr zemāk. Jāreiz esam šeit atnākuši, kāpēc nepaskatīties, kā izskatās jūra šajā svētajā vietā. Forša vieta. Tur jau tā lieta, un zin kāds reiz domā, ka tur nepaies tur pāris soļus, vai ne? Un pēc tam nožēlo, jo šitāds smuks viesi tu pavarās.
nav jau atbilstošās drēbes šodien. Ne jau na pļāžu. Tam ir kāda iespēja var uztaisīt mazu apzorčiku mūsu transporta līdzeklim. Kā jau varbūt minēja vietā, kur mēs īrējām. Un mums ir arī bagažnieks. Nekad nav bijis mums skūteram bagažnieks. Vienmēr ir tā izzemē, kad mēs bijām riktīgi pietrūk. Tāda lieta. Jā. O. Un riktīgi daudz vietas ir arī zem sēdekļa. Tā kā tur jau liels bagažnieks. Un šeit, tā kā šādu var praktiski aizbraukt kempingā jau. Var ielikt telti un desas. Nu, paši svarīgāko kraču. Renta skūt. Jopčik, mēs viņam. Oi, kā es pieku skāpnes pa to kalnu. Viss būs labi. Mums ir skūters, un šo karstumu var noņemt kā ar vēju. Pārvietojoties. Ļoti vienkārši teorija. Pie viņas mēs netiekam. Šajā braucinājā mēs pie viņas toši netiekam, jo mēs esam uz salas. Un vienkārši te var redzēt pāri jūrai. Līdz nav nemaz no šajiem tik tālu. Tāds sajūta, ka tomēr šai salai nav gala. Jā. Mēs jau cik ilgi tā, mēs te braucam un braucam. Jā, tā lieta. Un pa šito grāntu galvenais ir bija. Cerēs, ka nebūs tik ilgi pa šitās grāntu ķirokas vienkārši tagad. Bet no cik jau tie kilometri ir? Liek uz ekrāna tagad, tik vispār šitā grānsta ir daudz. Bet tā nav, tur baigi ātri, tur nepabraukti īstenībā, teiksim tā skūteri. Tur baigi asi akmeņi ir un tā. 15-20 km stundā, tā kā velospēdi. Super vienkārši, bet nu mūsu ceļš beidzās. Es nezinu, esam atbraukuši līdz pašam galam, līdz bākai, bet nu te vairāk pabraukt nevaram ots. Nolikam skūteri kalniņā te. Un šāda te vieta, joprojām šeit ir cilvēki, bet nu pavisam šitas ir ļoti tālu no visprom. Un es nezinu, joks mīlot jāiet nopeldēties, nu, taču man liekas, laiks un vieta atļauj to darīt. Nu, pasakaiņu. Nepielikt, neatņem. Šāda te vieta pašā, praktiski, salas galā, ar skatu uz Horvātiju, uz mainland Croatia. Un, jā, ko es gribēju teikt, ka šeit ir ļoti forša vieta, kur peldēties. Īstenībā, kā jau jebkura cita vieta Horvātijā. Nekur vēl neesam līdz šim redzējuši ne ežus, ne medūzes, piemēram, vai kaut ko tādu. Zivtiņas peld, ūdens dzidrs. Tas ir ritīgi labi. Ja piemēram citās vietās tieši kaut medūzes, es tev visu laiku dzēļu nepatīkami. Nu jā. Tad tie tiešām ir paši. Tieši tā. Vienīgi žāk, te nemāk peldēt. Un ļoti patīk.
ļoti, ļoti silts. Tu vari punčāties un punčāties. Tur aiz muguras ir split. Un tur? Aiz viens cits muguras ir splits lidota tālumā. Un tur viens prom lido lidmašīnas. Un doma, ka mums ir rītā jālido projām, nav labākā. Patikās, kad ir cilvēki uztaisījuši fēnu pikniku, reku. Sēši krastā, riktīgi fēni. Ļoti forši. Man patīk tās pavadīt šeit dienu. A, mēs brauksim uz priekšu, brauksim uz vēl jūra. Mums šodien nebeidzās, tā kā mēs braucam uz priekšu. Rādīsim to arī jums pareizi. Kas par skaistām vietām? Kas par brīnišķīgām jūrām? Fantastika, dāmas un kungi. Vienkārši fantastika braukt ar šitādu skūteri. Un es nekad nebiju domājis, ka šī tik liels kaifs ir braukt arī Eiropā. Jezi, nu, Horvātijā, Trogirā, skūteris, tas ir vienkārši. Jā. Vienkārši, nezinu, labākais, kas tev var notikt ar tevi. Jo tā jau ir laba, vai ne? Bet, nu, ka tev vēl šitāds rīks ir. Dāmas un kungi, paskaties, cik leģendāras vietas mums te ceļā parādās. Vietas, kurās tu nevar neapstāties. Nu, lūk, veicam nelielu pasūtījumu. Pasūtījumu gaļas plata čevapčičiem. Horvātu nacionālo dzērienu vien glāzīt. Ūdeni, litru. Nu, vien kafiju. Es pasūtīju. Vienu ļoti īpašu dzērienu. Vai kur ir tavs? Tavs šoteņš. Paskatīsimies, kā viņš garšo. Man nav īstenībā ņepoņus. Kas tāds ir? Tas ir tas, ko es gribu aizies uz mājtegu. Jā? Nu, bet paklausies. Pilnīgi negaidīt garšu. Tā nav nekāda plūma. Mums nav likās, ka tās ir plūmas. Nē, es iedomājos, ka plūmas kaut kāds. Tas nav nekāds plūmas. Tas ir tā kā vairāk pēc mintu, vairāk pēc un tāds, zālēm un garšīgs. Un tāds dušiņ rūkts. Jā, ritī labs. Viņi tā arī dzer par šotiņu? Jā, 10 šotiņas pēc kārtas. Mums mājās vēl ir jāizdzer. Nu, tur mums ir vakarā, nē, mums vakarā to, ko viņi ielēja, to mums vajag šodien, pat cik, nu, sezona mums beidzās, sezonas nobeigumā izdzer to dāvāto liķeru, kur mums tante. Nu, tur jau tā lieta. Tev uz dzimšanas dienā uzdāvināja. Nu, jā. Pat neteiksim, ka uzdāvināja, teiksim, kā, kur tev dzimšanas dienā ielēja. Nu, jā. Man šitā arī gribas. Jā, šitās ar, mēs varbūt tādi apskatās, cik mums daudz bagāžā vietas ir. Mēs varam aizvest uz māju pa Linkovāts. Viņš tiešām ir garšīgs. Čie garšīgs, jā. Bet varbūt viņš ir garšīgs, tāpēc, ka mēs esam šeit. Labi, man ir arī cappuccino, protams. Cappuccino ir čīns no kapiem. Nē, tas ir tā. Un šeit viņa cappuccino pasniedz. Man liekas, tā kā arī jābūt cappuccino. Mazās tādās tasītēs. Te nav nekādi lieli māgi vai lielas krūzes, milzīgas. Perfekts izmērs cappuccino. Mm.
garšīgs. Ei, tu nāc, cik tu garšīgs tas viņam te cēriens. Tas ir viņa Latvijas balzons vēl. Nu jā. Mums ir, mēs esam pārveduši tajā gadā, mēs mazo pudelīti mums stāv ar zilu etiķeti klinkovāt stāvu skapī. Jā, bet tur kaut kāds plūms no Makarskas, uzzīmētas. No Makarskas mums viņa atvedā tādu pašu. Ja nemaldos. Un viņš stāv, es domāju, viņš tur tās dinoturātas iekšā tagad. Jā. Jā, pagaršo būs. Cheers! Jo, Visi jau rītā šajā laikā mēs jau būsim jau lidostā. Koš tēma pacelt? Tāpēc, ka tas laiks tuvojās. 14.47, nu jā? Jā, tuvojas gan. Tagad ir vēl vienu šito. Can we order one more drink? Ja domājies, viss spoidies pagājis, un mēs pat... Nu jā, tev vēl vajadzēja burak, tev vajag vismaz rīt no rīta, tad kaut kad kaut kur dabūt brokstīs burakāpēc, tu ne? Jā, es taču gribētu jau septumēs, kā... Es teikam septumēs ītu, kā, piemēram, vakardiem vakarā arī, kad mēs staigām, mēs kādi jāgi ietevās tajā septumēs, ka tur jau... Un kāda jēga arī, ka tu esi pārēdies īsti, ka tu negribēsi, tad nekāda jēga esi, ka tu negribēsi. Tur jau ir, tajā septevēs ir poši pīliņas gan jau no rīta. Nu, zekā, tu piecavies, ka tu ej un tad... Tas septevs te ir tik daudz un tik daudz un tik ļoti smaržo viss aptvienā ap septiņiem pulksteni. Katrā savu milošā ciemā maizītes smaržo, tāpēc, ka kaut kur ir septuve un kaut kur cepās un bulciņas un maizītes ir ļoti daudz tieši Horvātijā. Jā, ļoti. Un cilvēki arī zir, kā... Pērku nēd viņas, vienmēr stāv rindās. Rindām stāvs, svaigām bulciņām stāv riktī rindas. Bet arī, skaties, engurē mēs bijām toreiz, arī pēc tā maizes ceptuvītes, un nekoši tas kuku, vai nebija. Mm. Tur arī stāvē rindas. Tur ir laba manta, pēc laba manta stāv rindas. Laikam, zikā, cilvēkiem pietrūkst kaut kā tāda ļoti kāda organika, vai paši gatavot pašu ceptu. Gan jau, simpum, ka tā arī ir. Eka mums nes. Aha, thank you. Oh my god. Oh my god, are you crazy? Put your... This one is for you. Thank you, thank you. Oh my god. Thank you so much. Really? You're welcome. Oh. No. Are you talking? Šādi izskatās porcija. Horvātijā. Un tas ūdens pie sifonam, lai salīdzinātu izmēru. Tas ir litrīgais ūdens. Ēdinās. Jā, ir okay. Nu, tas tikai uz diviem domāts ir, vai ne? Visādas gaļas, kartoški un aivars. Ej, tu nost. Paiduši, padzēruši? Paiduši, padzēruši. Pilna vēda ar tā, ka līdz pašai augšiņai. Tā es tā nedrīkstēju, tāpēc, ka mēs limitējam savu potenciālu kaut kur vēl piestāt. Drīkstēji, jo šodien tiešām ir mūsu pēdējā brīvdiena diena, jo rīt jau lidojam atkal atpakaļ. Un iepriekšējais dienas mēs īsti tāvat, vajag tāvat, negribēs neko pasēdēt. Mēs šo vēl video nebeidzam, jo mēs turpinām braukt par šo skaisto salu, ar šo skaisto zirgu. Ot, un tiekamies nākamajā vietā, vai jau braucot pa ceļu.
lūk, paēduši brašas pusdienas. Mēs dodamies tagad uz šīs pašas skaistās salas otru galu. Un te sanās pabraukt tādu pa ciedru. God bless you. Olīvkoku mežu. Pa olīvkoku mežu. Un te tāds skats visu laiku no kalna ir. Un te viss tās biezās jāktas stāv. Otrā pusē, ko mēs te redzam? Tur kaut kur redz Trogirs centru. Es nezinu, kas ir priekš. Tur kaut kāda jahtu bāze. Tā ir tā marīna laikam. Kāds tur saucas, ka mēs braucam ar mašīnu tajā pirmajā dienā, kad braucam uz šo vietu? Mēģināsim aizbraukt līdz salas galam. Vieta tur saucās Okrug. Nu, Okrug Doņi. Tā kā mēs dzīvojam Okrug Gornī. A šeit ir Okrug Doņi. Understander? Vieziet, ir piebraucu, tu sējā šeit, ne? Nu jā, neviens dara, viņus neredz. Ne? Nu jā. Izvietības ausa, ne? Nu jā. Kā tu domā? Visā 18 plus noteikums tas te. Kā filmās es redzēs esmu. Tu esi redzējis? Tu esi skatījies? Ir redzējis tāds. Pagriezījies? Jā. Tu esi skatījies? Ļoti labs filmas. Jā. Tā katru reizi. Nu šās te izskatās. Salas, otrs gals. Laikam pats gals īstenībā, jā. Jo tālāk zemi vairs nav, tur jūra tajā pusē, apkārtē, kur visur. Šis ir tālākais punkts. Tā traka interesanta vieta, nevar saprast, tur tie privāts vai nav, bet ļoti, ļoti savdabīgi skaisti. Mazas palmiņas sastādīts, viņš piekakāts te, bet tas nekas. No. Es nezinu, mēs esam kādam teritorijā laikam. Es nedomāju, ka šis ir publiski. Ja būtu publiski, būtu štaciņa, pareiz kaut kāda. Man nemīrie draugi. Kaut kam sētā atkal iedrīt vai kociņa. Bet smuki. Smuki iekārtots. Šitā es tās pašā galā. Te ir tāds smuks viesnīcas. Gan jau mēs atkal esam ieliduši kaut kādā privātā teritorijā. Mums jau patīk. Tāpat kā mums šitajā... kur mēs staigājām? Taizemē? Jā. Arī šitā pat ložņājām. Kamēr suns bija... Kamēr suņa deguns bija pie Andreja kājas. Jā. Un re, kur tur tālumā var redzēt ugunsgrēku sekas. Pavisam nesenākas te bija. Izdiec pie paša jūras, re, kur riktīgi gabals. Pilsētas nosaukums tagad. Ekrānam pa vidu. Šitien man gribētos viesnīciņu. No jā. Tu esi tāds vietīgi. Man izskatās, ka šajā galā ir ļoti daudz tādas bišķiņ glaunākas, tādas lielākas, dārgākas, tā kā kaut kāds viesnīcas. Un tā kā, jo tev šeit ir riktīgi prom no visa. Nu, zin kā patīkās tiem 18 plusam vispārējais, lai? Nu, zin kā. Tā, kas te notiek? Tie cilvēki supo, uz kuriem viņi supo vēl nezin, bet viņi tur baigi cīnās. Bet jā. Un rietumais, tālāk arī, tālāk tur atkal ir sala. Un tur ir kaut kāda sala. Vai ne? Nu, Horvātija viss sastāv šī krasta līnija no saliņām. Saliņa pie saliņas. Un smuki, un visur tur pie tām salām, kur tālumā arī var redzēt lielu jahtu pietauvojusies. Nu, viss. Tā tie pieziet dzīvo. Tu neko tu nepadarīsi. Ot. A mēs šī tā te ložņājam, te pa viņu objektiem ir rita vai kociņa, kā sacīt jāsaka. Tā kā jūs esat... Aizmirs salas nosaukumu, bet šīs salas pašā galā, pašā rietuma galā, laikam sanāk. Tad šeit ir šāda vieta. Šitien vakarā izēja rums ar koliņu, ne? Oh, čik? Jā. Un skaties uz to jahtu jā. Fonā. Super. Ideāli. Mēs braucam tālāk bišķiņu uz priekšu. Bišķiņu uz priekšu tur viena pludmala vēl ir. Un šī te skaitās slepenā pludmale. Un viņu pašlaik apmeklē kaut kur, nu, pāris simt slepeni cilvēki. Riktīgi smuka vieta. Bet paika daudz mašīnas ir salikts. Un riktīgi cilvēki, zin kā, kas gribēja laikam aizbraukt tā, lai neviens nav apkārt varbūt, vai tāda īpaša pludmala būtu. Bet sabrauc ļoti daudz, bet tas jau arī nav slikti.
mēs iespējams brauksim nopeldēsimies vienā citā vietā, tur es šitiem pārāk daudz cilvēki. Un vēl gribas pabraukāties ar mūsu divkājēno draugu. Un tā, paskatījāmies uz āju, šitā ten zeltenā kaskā varam braukt tālāk. Tagad nesaprotam, ko lai dar. Jo vakars ir nav mazais puika. Vakars nāk virsū un vēl vakarā šo un to vajadzēja izdarīt. Kaut ko gribējās vēl pāris vietas apmeklēt, bet mēs esam jau īstenībā riktīgi sagruši no šitā tripa. Mums vajag bišķiņ restartēties un tad varbūt es varam vēlreiz vakarā izbraukt. Un tagad tik daudz smukas vietas šeit uz šīs pussalas ir. Uz salas. Ka nevar saprast, ko labāk darīt. Jā. Ja godīgi, lielāko daļu salas mēs būsim izbraukājuši, bet tajā pašā laikā vēl visu līdz galam tā arī neapskatījām. Atstāsim arī kaut ko jums un droši varu teikt, ka uz šejieni var braukt. Šie koki nav apsneguši. Es gribēju teikt, jo biezāk beach bars, jo vairāk putekļi. Jā, redz, visās spirītes, visi ir ceļ un domiņi, visi ir ar putekļiem. Teiks, ka nezinu, kas ar viņiem notiks, bet ne, viņi ir visi ar putekļiem. Ir notiks, jā, viņi aputējuši. Noputējuši ar ceļa putekļiem, mēs dosimies atpakaļ uz savu bāzi, bet ar to mēs šo dienu un šo video vēl nebeigsim, jo mūsu rīcībā ir vēl viens vakars, kurā vēlreiz aizbrauksim līdz Traugirs pilsētai, un kurā mūs pārsteigs negaidīt un, teikšu precīzāk, vēl neredzēt laika apstākļi. Un esam atpakaļ, paņemam nelielu restart pauzi. Esam restartējušies, pārģērbušies, atsvaidzinājušies, iestiprinājušies glužinē, jo mēs esam ar motociklu atbraukuši uz Traugirs centru. Vēlreiz, tā kā mums ir vēl viens vakars. Paskatīsimies to, ko mēs vakar nepaspējām paskatīties, tāpēc, ka mums vakars bija limitēts, kā jau visas dienas. Un lieta ir tāda, ka pamazām nāk virsū negaiss. Kas nav normāla parādība šeit īstenībā, te visu laiku ir saule bez mākoņa, bez neviena mākoņa praktiski. Un te pēkšņi šodien jau visu laiku par to liecina debesis, ka kaut kas velkās iet. Un ne tikai Grigals, tur visādi ziņo, ka varētu nākt lieli zibeņi un liela lieta šonakt un rītdien pa dienu. Tā kā būs interesanti. Tur aiz kokiem pavīd veikals. Viens no lielākajiem lielveikaliem, kas šeit ir, Vecpilsētā, viņš nav ļoti liels, bet mēs tur nopirkam divas dienas apakaļ ļoti lielu arbūzi. Domāju, Horvātija uztaisīšu kaut kādu augļu degustāciju, bet atcerējos, ka Horvātija jau nav tā izirma, vai tur kaut kas, tie jau nav nekas neparasts. Nu, šis tas ir. Šie tik liels arbūzi, nezinu, tas ir mazākais arbūzs no arbūziem, kas bija pieņemi. Es tik liels arbūzs, neesmu redzējis nekad mužā. Ei, tu nost! Tas ir čau. Šis arbūzs ir 6 kg. Man ir tieši ideāli diviem cilvēkiem vienā dienā. Ja kādam interesē arbūzs, tad man kaut kur puse no 6 kg arbūzs stāv ledusskapī vēl. Svarījiet! Rakstiet komentārs, ka man interesē ļoti sulīgs un salds, riktīgs, sarkans, garšīgs arbūzs. Tad tāda lieta man ir. Tā kā būšu ļoti priecīgs, ja kāds pieteiksies uz 3 kg arbūza, kuru diez vai mums sanāks apēst, jo rītā mēs jau lidojam mājās. Šodien mēs Traugirs pilsētai pietuvojamies no pavisam citas puses. Un iesim paskatīsimies Vecpilsētu. Kamēr vēl gaišs, jo vakar mēs bijām pat pilnīgi tums. Nu nebija tā kā akla tums. Ielas bija labi izgaismotas, bet bija jau iestājusies nakts.
Un šodien tas nav noticis. Es skatos tiešām uz tām debesīm un domāju, ka kaut kas būs. Bet tas ir tikai uz labu. Very nice. O tā. Pieskārsimies arī nedaudz mākslai šodien. Kur es tā es nosvīts apēr? Šodien temperatūra ir zemāka nekā visās iepriekšējās dienās. Kaut 28 grādi, 29 tagad ir. Man tāds savu, nu jā, sauli padarīs savu pa šīm dienām. Bet tas, ka man tāds sajūt, ka tagad ir kaut 40 grādi. Nu, šī tā vieta bija, kur vienmēr tās klapas dzied. Atceries? Iedomājies, šajās brīvdienās mēs jau gudīju Horvātijā, cik labi mēs neesam pavadījuši daudz dienas, bet neesam vēl nekur dzirdējuši tāds īsts klapas, vai ne, kas ir tradicionālā Horvāta dziedāšana. Pārsvarā vīriešu kori. Bet jā, šajā brīvdienās dievi kaut ko neesam saskārušies nereiz ar šādu mūziku. 10 gadus apakaļ tika bijām Brēlā, Makarskā. Un vēl citās vietas arī Zadarā, visur katru dienu mēs dzirdējām, kaut kur dziedājām, un tā, tas bija septembrī. Un tā kā es domāju, ka arī tev uz katru stūru tagad dziedās klaps, bet pagaidām nekā. Vēl viss cerības uz šodienu. Bet no šodien varbūt svētdienas vakarā neviens klaps nedziedās. Kad bi barem na drev postao ti trak. Ti si moja tajna, ti ja bi trak. Biti tvoje jutro, ljubavi ti pokri. Suza u mom oku, amore u duši. Ne dozvoli nikom, da nas nove. Kaut kur šī vieta redzēt jau. Nu, lūk, vakar mēs te bijām jau. Tikai no citas vietas iegājām. Ļoti fotogēnisku vietu, un visi te apstājās vienmēr nofotografējās. Krustām šķērsām, kas apfotografēt, bet ļoti skaisti. Ļoti skaisti. Arī nice. Man arī bildi šai vietā ir. Varbūt. Šāds tīliņas. Nu, vakar mēs arī pieredzējām līdzīgas ielas, un mēs bijām citā. Vecpilsētas pusē, nu tas īstenībā nav nemaz tik tālu no šīs vietas, jo Vecpilsēta nav tik liela. Šāds iekš pagalba. Mājas no visām pusēm. Un padalmiņš pa vidu. Un čudātīties laukā uz pilsētas. Pa vispār laukā, no pagalba, no mājas. Viss šis ir ieliņas praktiski, un īstenībā šādās tādās no šī mājums dzīvo cilvēki, kā ir viņa ikdiena. Viennozīmīgi te ir ļoti daudz senatnes. Ja godīgi Trogira, visa Vecpilsēta ir tā kā viens liels labirints. Un te tiešām var labi pamaldīties, tāpēc ka te nav tā kā šāda ieliņa krustojas ar vēl vienu, tas arī viss. Jā, es domāju, ka te būtu itīgi forši spēlēt paslēpes, jeb kaut kādas ķerenes. Jeb policisti un bandīti. Kā bērnībā. Un milicija tā kā? Jā. Nu mēs, šeit piemēram kaut kas pārdodas. Lūk. Pa šādām šaurām trepēm, ja tu neesi ļoti plecīgs vīrs, tu
tu vari ienākt un apskatīt savu jauno kaut kādu īpašu. Un tur jau tā lieta. Vienmēr, šeit ir trepes, traukšai durvis. Arī varbūt kaut kas dzīvo, kaut kas notiekas. Ļoti interesanti visnē, jo? Jā. Tiešām interesanti. Jo šeit ir tāda, mēs esam atnākuši uz tādu rajonu, kur te nav nekāda restorāna. Nu, ir daži šur tur, bet lielākā daļa mājas ir vienkārši, nezinu, vai kāds te dzīvo viņās, vai kas te notiek. Un šāds tēks. Un mēs esam pašā vidū kaut kur, Trogiris, vecpilsēti. Ļoti, ļoti interesanti. Protams, visas vecpilsētas izskatās, nu, līdzīgi. Bet, nu, šī tā ir unikāla šauras. Šauras ielas, viena par otru šaurāks, labirinti. Nezinu, kaut kas šajā pilsētā ir. Un tas, ka te ir ļoti daudz mazas un šauras ieliņas, tas padara to pilsētu, to sajūtu, ka pilsēta īstenībā liela. Ja tu vari maldīties stundām. Jā. Un no kurienes ar te kungs iznāca, ko? Jā, re, no bāra. Nerodas kā veikala. Čo vasībā? Šeit notiek interesantas lietas. Tāds augsts, mitrs, ļoti smalks ūdens tiek piedāvāts cilvēkiem. Tieši sejā. Tas ir tas, ko vajag. Lūk. Perfekt. Reku krāns. Vai kas var būt labāks par šo? Ei, tu nost. Riktīgi, tā kā smalks ledus tev vienkārši sejā. Vai ne? Augsts gaiss. Jā, rītīgi labs. Ļoti, mēs šeit pastāvējam tā. Vai ne? Vēl. Nu jā. Un re, īstenībā var salīdzināt. Mēs vakarā ar uzfilmējam tunci, viņš bija vakar. Vakar bijuši vairāk. Tas jūs kādu 50 kg lielu. Lūd, tas ir tuņets. Lūd. Tas tiešām ir tuņets. Un jā, šodien ir pustunc ir apēduši cilvēki. Jā. Un šitā te notiekas. Domāju, gan vēl pāris dienas un viss. Jā, znači tā ir tunis. Ēd tomēr. Tomēr garšo cilvēkiem tunis. Tuņets pilnīgākais. Re, no te reku, mēs maldījāmies pa mazām šķērselēm, un tad pa to izgājām bišķiņ lielāku ielu. Un ja te ir pa lielāku ielu, tad tur izeja kā no tās pilsētas ārās. Bet nu, es nezinu jau godīgi. Kā lai cilvēkiem pasaka, cik ilgi te var staigāt pa to pilsētu? Man liekas, nu, ja kādām ļoti patīk staigāt pa tādām ielām visu dienu, te var staigāt visu dienu. Un ja tev ir ļoti daudz naudas, tad tu vari uzēst tunci. Bet, ja kodīgi cenas nav nemaz tik trakas, es jau vakar īstumā kaut ko tādu līdzīgi te mēģināju stāstīt. Ja domājies, cendrādes, kas nav nemaz tik trakas? Zelta rāmjos. Nezinu, kā tu ir ar cenām piens viņš tādā vietā. Tas ir tā te kaut kā. Zupi ir 6-7 eiro piens, nu, tas jau ir ļoti laba cena. Good evening, sir! Ak, tu Dievs. Bet tiešām mēs iesim atpakaļ centrā, atpakaļ vecpilsētā. Izskatās, ka jā. O, jā, tošanā. Es tevi vilšu uz piemirsu. Ej, tieši tā, es pavisam biju piemirsu jau, ka mēs tūlītās aiziesim, paskatīsimies. Iespējams, ka varbūt mēs neko tur neieraudzīsim šodien, jo ir svētdienas vakars. Bet parasti šeit vakaros ir ritīgi liels tirgus. Bet te mums jāpārēt būs viena maza tiltiņa pāri. Un paskatīsimies, vai tirgus tur ir un ko tur pārdod šodien. Mēs braucām vienā dienā garām, nu pirmā dienā, kad mēs šeit braucām garām tirgum. Jā, un tur pārdeva eļu. Ļoti visādos formātos. Liela maza. Jā, liela maza. Pārsvarā redz eļu, tā es redzēju arbūzes, jo tos jau nevar nepamanīt. Nu paskatīsimies, ja tur šodien ir tirgus, kas viņiem ir šodien. Un šeit otrā vecpilsētas malā ir vairāk tāda kā, nu, nezinu, klubu un lounge zona. Skan visur tāda kausa tehno mūzika. Cilvēki dzer liķieris un es gribēju teikt kokteļus.
Un šeit jā, tāds iestādes. Vienais otrs ir ar ļoti foršu gaisotni, smuka mūzika. Un jā, cilvēki uzpīpē kaut ko, tie smuki, tāds smaržīgi. Kaut kā tā, es skatos tagad uz augšu, uz debesīm, tur tāds melns mākonis jau ir. Kaut kas būs tulītās. Es ceru, ka mēs esam aizsēt. Tur jau tā lieta, un šodien mēs esam ar transportu, kurš ir bez jumta. Jā. Tur jau tā lieta, visu pārējās dienas man nevajadzēja baidīties no lietas tik ļoti. Jā. Vai ne? Ar šodien. Ar šodien mums ir mūsu divkājienais draugs. Nu, es nezinu, būs jautri, jebkurā gadījumā. Vai ne? Bet jā, šeit ir ļoti skaisti. Šeit man kaut kāds bišķiņ tāds... Jā, man te kaut kāds bišķiņ Rīgas vibes, ir kaut kāds Baltijas valsts vibes. Nezinu, kāpēc. Nu tā. Šī man ļoti, šī man patīk. Tikai būtu vairāk dienas, tu varētu uzmest kaut kādā vakarā atnākt. Jā, iekolbasīt. Tieši tā, taisnība. Tieši tā, viss nē, nekad kolbasīšam mēs ejam uz tirgu. Bet korķis un trafiks gan no mašīnām, gan no cilvēkiem šeit ir īstenībā vienalga, kurā nedēļas dienā. Tagad sezonā, tā ir piekdiena, sestdiena vai svētdiena, nekur visu laiku nepārtraukti milzīgs korķis. Visas mašīnas sasprūduši un cilvēki ļoti, ļoti. Daudz. Ar straumēm uz jūru. Mēs esam slavenajā tirgus zonā. Tā izskatās, vai ne? Jā. Un jā, paskaties, kāds interesants lietas tev notika. Te var visādi fast foodiņi dabūt, visādas bulkas uzreiz. Tur pārdarās čības, redz tālumā jau. Tā kā jā, riktīgs tirgus būs tūlīt. Nē, nu labi, īstenībā tajā dienā, kad mēs braucam garām, izskatījās, ka daudz pārdeva vienu to pašu eļu. Vairāk, jā, nu, un it kā tad baigi vienkārši dublējās viss. Un tagad cilvēki ir mazāk, bet, nu, tu tāpat tās var dabūt tās pašas lietas. Tāpat var dabūt eļu. Nu, tāpat var dabūt eļu un arbūzes, rekur. Un arbūzes. Jā. Bet riktīgi interesanti bija braucot toreiz, ka ceļš tur iet galvenais. Un brauc garām, un toreiz, ka tas tirgus, tie visi cilvēki pilns ar cilvēkiem, bija tāds sajūta bišķi tā kā Azijā, kad mēs bijām Taizemē, kur Malaizijā, vai ne? Ka tie nakts tirgi. Jo šeit viņš tieši naktī vairāk kaut ko izceļās, ne tā? Es nezinu iegūdīgi. Vai viņš tu bija pa dienu, vai viņš tikai te vakarā? Jo pa dienu mēs te nu, nebijām. Es nezinu, kas te bija pa dienu. Varbūt šodien bija tirgus pa dienu. Varbūt šodien nebija vispār. Nē, izskatās, ka te nav bija. Tas jau skatās, tur arbūs labāk. Nu, tur jau tā lieta. Darbūs viņam ir, es nezinu, viens kvotu lielāk. Tur es skatās, 20 kg toši nevienam ir. Nu, tiešām vajagprāts. Es nezinu, nu kāda Latvijā arbūzi parasti liela, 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 vai ne? Mums Anglijā, mēs dzīvojam, mums ir tie mazie 3 kg arbūzi tikai. Jā, ja jau liekas, ja mēs liels. Nu jā, bet nu, ja mēs, piemēram, neaizbraucam uz, piemēram, kaut kādu, nu, tā kā indiešu veikalu vai kaut kādu, jā. Nu jā. Jā, tur var dabūt lielāks arbūzi, bet man liekas, šī tik liels nekad mūžā neizredzēs. Kāpēc es nefilmēju selfie modē sevi? Pirmkārt, man ģīms ir galīgi sarkans, es nosvīdus, un otrkārt, man nav īsti, nu, aiz ko turēt telefonu un GoPro. Man viss ir izgājis no ierindas, pamazām. Tagad es labāk jums rādīšu āju. Prasēja gan drēbītes, gan lelītes. Jā, šitie pusē iznās vēlēk tādu kā suvenīru. Jā. Arbūzi šeit vairs toši nav? Nē, negrib kā tīrāk? Jā, ka viņu nemaz bija tik atšķīgs pusēns, ka man pagadās. A, kurš burek ēdīs? Ko? Kam būs jāgaida manis nākušajai reizei. Oh, come on. Mums rītā tad. Mums rītā, bet viņš vēl laiks burekam ir. Jo visi skatītāji gaida, ka tu sāks ēst tos bureks beidzot. Vai ne? Tikai es varu padžikstēt, ka es jau it kā, nu, tā kā ar to glutēnu nedraudzējos, tad es baigi, nu, netiek pie glutēnu free burekiem. Vārdsakot, Danskugu ļoti liels tirgus. Jau Traugirs pilsēta beidzās, bet tirgus vēl nebeidzās. Un mēs jau neiesim tur tālāk. Ir sevišķi, mēs jau tādu švaku pircēju šodien. Jā. Mēs neesam neko nopirkuši. Bet viss kaut kas jā, ja jums kaut ko gribat no tirgus nopirkt. Visas klasiskās vietas, lietas un jā, šeit ir. Ieskaitot tos lielos kaķus garos, divmetrīgos. Tu vēl es parādīšu. Tāds šos man ir. Paskaidz, cik viņi gari. Viņš praktiski pieskarās zemē. Un zem viņš jau metru garāks par mani. Un tas ir kaķis. Kā var būt vispār tik gari kaķi? Nu, interesanti pēc. Uber garie kaķi, zils rektopus. Jā. Jā. It's huge. It's huge. Yes, it's more than huge. Un te vēl ir, kur piemēram, tirgus ieliņas ir šeit. Un tad tu zini, kā palienājas tā tirgus, paskaties? Jā.
Un redzi, kas te notiekās? Tu var uz tirgu atbraukt ar kuģi. Jā. Šeit ir kanāls. Zin kā, izskatās, vai tieši šitas moments. Venēcija. Varbūt. Bet tur taču tieši tāpat ir uz laiviņas. Un tad dzīvi, kur tirgojās cilvēks. Nu jā, varbūt. Laiviņas, bet riktīgi feini. Jā, šitas labs skats īstenībā. Pa labu roku, tās celtnes. Nu, tas ir tirgus. Šeit ir kanāls un laivas. Un tur ir Trogirs vecpilsēta. Uz atsevišķu salas. Nu, superīgi. Vispār, Trogirs izvietojums, man liekas, ir fantastisks. Nezinu, ļoti trāpīgs. Vai ne? Kā pilsētas, man liekas. Tas ir, es esmu redzējis pilsētas tāds, ka tev galvas savas, tev jāņem paracetamols jādzēra, vienkārši, lai saprast, kā tā pilsēta ir doma, nu, kā viņi saprast vispār. Jā. Šeit viss ir ļoti tā pareizi, tā kā es būtu, ja es būtu zīmējis pilsētas, tādu arī zīmēt. Jā, tā. Viss. Tumšajām demisīm savelkoties, esam atgriezušies pie sava motocikleta. Viss. Un tieši tā. Un brauksim, varbūt es tikai uz tās viesmājas puses. Varētu jau staigāt visu nakti. Bet visu nakti jau nevajag staigāt. Tā kā droši brauciet uz Trogiru, brauciet arī uz Splitu, uz kuru mēs joprojām neesam aizbraukuši. Jā, uz Trogiru tiešām. Bet uz Trogiru točinu. Brauciet droši. Ir ļoti skaisti. Ļoti labi. Es teicu, kad labāk ieteikt, mēs esam augustā, vai augustā ir forši braukt. Jums patīk daudz cilvēku. Un šausmīgi liels karstums. Un arī, zin kā, pa visām cenām un visu kaut ko tumlīdz. Nav tik traki. Nu, nav. Nē, var izvilkt ir lētāk. Var, tu zini, ja kāds tev budžets ir, tu ar savu budžetu tāpat izvilks un uztaisīs savu foršu brīvdienas. Bet mums bija tiešām ļoti foršu un savu dzimšanas dienu. Galā šis ceļums bija manas dzimšanas dienas ceļums. Mamiņa bija ļoti skaista. Ja neesat skatījušies epizodes, kurā es vienēju savu dzimšanas dienu, Drinovcos. Drinovcos. Dzimšanas diena Drinovcos. Ot, dzimšanas diena Drinovcos, varbūt es nezinu, vai tās nosaukums video mums bija, bet dzimšanas diena Drinovcos notika. Bija. Tieši tā. Labi, braucam mājās. Braucam mājās. Braucam mājās un ir pamalis, riktīgi sāk jau zibeņot. Un riktīgi jūtams, ka nāk liels negaiss. Drīz jau, nu, riktīgi, nekas jau vairs nav tālu, Varētu būt liels lietus, jau pavisam drīz. Tā kā mums ir jābrauc. Ja gribam būt mājās plus minus savs. Šalus jau nebūsim, es tā pats slāpšies visu vakaru. It kā jau pavisam vēls vakars, un mēs dodamies atpakaļ ar domu, ka drīz jau dosimies pie miera, krāmēsim somas, jo brīvdienas ir jau finiša taisnē, rīt pa dienu jau lidojam atpakaļ mājās, bet tomēr vēl kaut kas interesants mūs sagaida šovakar. Kā jau visu laiku minēja, ļoti savdabīgi laikapstākļi mums tuvojās visu dienu, un pamazām tie būs sasnieguši arī Trogiru.
sākās vējš. Rīktīgi nāk vējš. Rīktīgs vējš nāk. Visur dzir, viss gāžās krīt. Redz kādu melnu debesu augšā pilnīgi. Es vien, viņš ir praktiski virs mums. Ej, tu nost. Tikai esi gaisa galvenais, ne? Vau. Jūs teiksiet, tas ir vienkārši pērkona negaiss, un daļai es jums piekritīšu, bet negaiss tādā mērogā mēs vēl nebijām redzējuši nekad. Tik spēcīgi zibeņi un galvenais praktiski bez skaņas, lēnām tuvojās arvien tuvāk un tuvāk, un likās dīvaini, ka nav ne pērkons, ne lietus, bet arvien vairāk un vairāk tikai nepārtraukt zibeņi un dīvaini sajūta. Vienlaicīgi mazliet baili, bet tajā pašā laikā gribējās skatīties un apbrīnot šo dabas parādību, un tā vietā, lai slēptos, nav tā visa, kas tur no jūras tuvojās mūsu krastam. Mēs gājām pie jūras vēl tuvāk un vēl skaidrāk redzējām, ka neko tādu vēl nebijām pieredzējuši nekad. Vērojot nepārtrauktos zibeņus un jūtot, kā pamazām ceļās vējš, bērnišķīga apbrīna un cerība, ka nekas slikts neatgadīsies, Mijās ir apziņa par to, ka iespējams tuvojās kaut kas liels un postošs. Bet noteikti ir labi, ka sasniedz krastu negaiss nebija tādā apjomā, kādu to iztēlojamies. Zibeņi kļuva arvien retāk un beidzot varēja dzirdēt arī pērkonu. Nu jau viss izskatījās tāds, kādu to bijām iepriekš pieredzējuši. Zibens, pērkons. Un visam pa virsu tas, kas nav šajā apkārtnē bijis jau ļoti ilgu laiku. Sāka līt lietus. Jā, tik daudz zibeņus nebijām nekad redzējuši. Ja būtu tāds zibeņu skaitītājs, tas noteikti uzstādītu maksimālo ciparu. Bet mums sanāca pieredzēt pamatīgu gaismu šovu. Ļoti interesanta pieredze. Un pāris fotogrāfiju par piemiņu. Teikšu uzreiz negluži no augstākajiem kvalitātes plauktiem, bet ir viena lieta, kas noteikti ir no tiem. Un tas ir šīs Horvātijas ceļojums. Kā visi savās vietās? Jā. Labrīt. Nav aizpusts. Nekas? Apgārsts. Kā vakar tas zibiņoja? Tur redzēja lietu. Pilnīgs vaiprāts. Ne tiešām. Bet, ja godīgi, es biju tā noguris, ka vienā brīdī ar visiem tiem zibiņiem un pērkoņiem es vienkārši aizmigu. Un ot, vienāca jauns rīts. Es domāju, ka vietējie cilvēki un daba ir ļoti priecīgi par šādu faktu, ka vienreiz pa ilgiem laikiem te ir kaut kas uzlīs. Rītī labs. Šodien jau projām soli lietu kaut kad. Bija ļoti, ļoti interesanti. Tas debesis man jau bišķiņ pēc Anglijas izskatās šodien. Vai ne? Ko tas nozīmē, ka jālido mājās? Jālido mājās šodien, laikam, ne?
Ajajaj. Lietuslīd. Šodienas plānos jāuzpilda skūteris un jāatgriež. Jāizčekojās ir no viesnīca ārā. Tas ir jāizdara līdz 11.30. Pašlaik ir 8.30. Un, jā. Laiks nav labākais, bet jāizbrauc ir jāuzpildās. Zuvākais benzīntanks ir Trogirs centrā. Jā, šitāds interesants rīts. Tad zini kā, ka tu lido prom tajā dienā tajā forši liekas. Nu, lai viņš te līst forši. Priecēs par to, ka puķīt zied, zālīt zaļo. Un viss, holidays ir beidzies, tajā jau zini kā, nav skumīgi braukt prom. Bet jā, mums tagad jādomā, kā mums sausiem aizbraukt ar skūteri uz... Uz pilsētu. Jo, Heidi, tieši tajā brīdī tikai es uzvilku savu braucamās bikses. Drit vai kociņu. Bet nu rīktīgi līst, tā kā pa jāņem. Tu nepielikt, neatņemt. Kā tam mēs te būtu braukuši tagad? Nu, tajā pašā laikā smaids jau līdz ausīm ir. Forši kādu vainu. Visādi laiki pieredzēt, visādi sajūtas. Nu, super. Tikai jāpagaida, kad smākonis paiet un aizšosim līdz Inai. Ai. No viens galības otrā. Skūteriem, kas mums ir bijušies, ir iestājās godpilnējā otrajā vietā. Aiz, nu nevar jau stāstīt, ar ko mēs esam braukuši, jo vēl nav vidīgi tādu publicēt. Jo, jā, ļoti labs. Tā kā šādi izskatās mūsu Trogira. Agrā rītā pēc lietus, tāpatās ļoti, ļoti skaisti. Ai, Dievs, bet mums jābrauc mājās. Liels karavan parks Trogirā. Un te var nopirkt pīrādziņas. Kāda priekšrocība var braucēt ar motociklu, vai reiz piestājies un viss, pīrādziņa tev ir. Nav mazāk. Tā 20. Dunduks. Es negribu skaitīt. Ja pulksta gribas. Pienās trīs. Sorry. Braucot atpakaļ uz mājām, mēs pristājām vienā maiznīcā. Vienā no, jo viņas ir ļoti daudz. Un viss ir forši. Jā, ir daudz visādas bulkas un kulkas. Kulkas nebija tieši bulciņas un maiznīcas. Es piemēram nopirku hotdogu un vienu hotdogu. Ar cīsiņu. Tu cīsiņš ir iekšā paslēpts. Ak, Dievs, ka viss skatās arī divā. Un tad ir viena čokot man. 18 plus. Es viņu iepriekšējās dienās jau, bet diemžēl neuzpilnēju. Būriks, kas ir tāda tā kā ar kārtēnās mīkas maizīte. Un iekšā ir... Respektīvi buljonu pierādziņš. Vai ne? Tieši tā. Jā. Tieši tā. Viss. Braucam tālāk. Pie bulkām esam tikuši. Tagad jāatdod mūsu zirdziņš ir. Un... Un viss, un pēc tam ar kājām jāiet uz viesnīcu pa lietu. Ak, Dievs, tas vēl pareizi. Esam veiksmīgi atbraukuši. Tik suprīgi krūti izbraukājāmies ar šito skaisto zirgu. Šitas bija riktīgi labs. Viņam, redz, te vairāk ir šāda veida. Viši mazāki tā kā. Un bez kastes. Un es nezinu īstenībā, kāda kubatūra šitiem ir. Varbūt tie ir 50 cc. Bet ar 50 cc mēs divatā, zin kā,
Nu, tālu nekur netikt. Jo tas bija tiešām, tiešām rīktīgi labs. Un, ja godīgi, man patīk tos tās skūters sev. Viņš tik patīkam brauc un iet, protams, jauns. Jā. Piaggio. Ot. Paskatīsimies, cik daudz mēs esam nobraukuši. Es nezinu, ko tu rādīji. Sākumā man ir bildīt, laikam bija. Es tikai 70-80 kilogramus. Kilometrus esam nobraukuši, iespējams. Viss? Ah. Saimniece no augšas teica mums, ka mēs varam vilkt kaskas nostacēt uz galda. Ja domājies, kā te notiekam, tas ir saimniece runā no augšas. Saimniece runā vienmēr no augšas, turēt vēl. So, atstāsim kaskas. Mana kaska bija ritīga kruta, visi uz viņu skatījies, jo man tiešām viņa bija... Tev ir ritīga stilīga, man patīk tāda. Man bija tāda dzeltena, un nevienam tāda nebija. Un tā bija dzeltena somiņa slēga. Man bija ļoti viss piestāvēja. Man bija perfekta. Turēt vēl. Tātad jā. Mums jāčāpu atpakaļ, mums jākāp lielāk kalnu. Jā, ar visām bulkām, Juhedi. Nu, lūk, un parādīsim jums, kā izskatās tagad jūra. Šī mums ir centrālā pludmale. Kā izskatās jūra pēc lietus. Un ne tikai jūra, paskaties, kādas foršas peļķis uz ceļa. Rītīgi labi. Es domāju, šitie visi ugunsgrēki, un kas te bija, un augi, viss gaidīja šito momentu. Tad bišķiņ kaut kas uzlīs. Bet cilvēki tāpatās ir pludmalē, skatos peldās. Neskatoties uz visu. Nu, pēc otra, kur tā viņam, tam turistam likties, ja viņš ir atbraucis un viņš grib peldēt, viņš peld. Viss. Viņš arī būtu peldējis, tāpēc, ka īstenībā jau tā padās paliek silts. Un patīkams. Vienīgais, kas nepatīkams, ir tas melnais mākons, ja viņš man uznāks virsū. Tas būs riktīgi, riktīgi slabs. Pareizi aicīt. Skumīgākais fakts tikai, ka bija jāatdod motociklēt, tāpēc, ka man tik ļoti patīkās ar viņu braukt. Tas bija kaut kas. Nu, tieši tā. Man ļoti patīk. Man arī. Viss. Velkam mājās. Katram pa pīrāgam. Un skatīsimies, ko mēs vēl varam sadarīt. Bet neko jau daudz. Jo kaut kādā vienā brīdī mums ir lidojums šodien. Bet uz lidos vēl jātiek. Un tā mums nav nemaz te blakus. Mums jābrauc uz Zadaru. Un šitās benefits, ka tu staigā ar kājām pa pilsētu. Re? Man ir vīģis. Līst. Piesā. Vēl tikai pietrūka zibens un pērkons. Nu, jo, haidi. Šeit tev reku bija piesauci. No. Kā te izskatās, kad ir zibens un pērkons? Jā. Man likās, diezka pēc, kāpēc nav? Zika, Latvijā tie bija tik karsts, būtu jau sen zibens. Nā tev vakardien. Jā. No. Ja gudīgi tāds stāvums. Un pa slapju asfaltu liekas īstenībā, pat kājas, nu, slīd. Pat tā, nu, kājām iet vienkārši ir. Nav tik vienkārši. Kur nav braukt kaut ko? Es nezinu, te vietēji mēģina kaut kā braukt augšā pilnā mierā. Kamēr gan jau neattaisno manu sašutumu par šo stāvu vietu, bet, nu, nezinu, 45 grādi ir. Un lietas izskatās šodien ir riktīgi uz palikšanu visu dienu. Es jāgodīgi tagad iedomājos, cik forši pēc viena, ka šodien nav mūsu pilnā brīvdiena, ka mēs neesam saplānojuši kaut kur braukt, mēs esam ar skūteri vai kaut tamlīdzīgi vai kaut kur sauļoties pie jūras. Jo šodien nav tā diena, nav tā diena. Bet savs šarms, jebkurā gadījumā, ir arī šādiem laika apstākļiem. Uj! Kas pa lietu? O tā! Viss jau? Viss! Rītīgi gāži laukā atkal. Jā! Tur ir tā lieta. Labi, ka mums nav jā skūteri jābrauc uz Angliju. Es būtu slapi kā žurki. Ej, tu nost! Bet man tikai prieks par to. Jā. Un pats rakākais, mums ir jāuzbrauc stāvā kalnā no, tagad šeit. Es redzu, kā tu visi ir iepriepums slidinoties, tā kā pa ledu brauc pa tiem ceļiem. Un te stāvumi ir šausmīgi. Un viens labs ir, kā ir.
Pagaidām mēs no salas tik viegli netiksim ārā, tāpēc, ka tur praktiski priekšā nekas nekustās, un es domāju, tur lejā, iespējams, tas ceļš ir pārklāts ar dziļu ūdeni, iespējams. Nu, tagad sāk īstenībā nākt, es sāku tagad runāt, es sāku nākt mašīnas pretī kaut kādas, bet pirmīdz vispār, nu, kaut kāds 5-10 minūtes vispār nekas nenotika, mēs negājām ne lejā, ne nāca mašīnas augšā. Nu, tā, un šitas viens... Viens no diviem veidiem, kā tik no salas ārā, un otrs veids navigācijā rādīja arī viss sarkans stāvēja uz vietas. Nezinu, kaut kas lejāt ir noticis ar to ūdeni. Zin, kā vai no ūdens daudz vien, kādā arī varbūt ir varam kas. Te jau vienmēr ir korķi šajā vietā, bet nu tagad ir pavisam izcili. Bet nu, mums paldies Dievam ir laiks, mēs varam te stāvēt, bet nu, arī cik ilgi, vai ne? Jo mēs jau, ne, cik tam ilgi stāvam, 10 minūtes ir stāvam šajā vietā. Jā, ar šito izbraukt? Nu, jā. Viss trafika. At izbraukt viss trafika būtu 30 sekundes. Updates? Nē, nē, nē. Kat? 2 hours later. Nu, pusstundu pašlaik esam jau šeit īstenībā. Neesam pabraukuši... Nu, varbūt, 200 metrus. Nu jā, varbūt 200 esam, bet 300 neesam. Jā. Šādos tempos jau sāk palikt interesanti. Re, lidmašīnas ležās lai, jā? Uz Splitu. Bet mums jātiek uz Zadars lidost. Jā. Ai, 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 ai. Stunda pašlaik. Tilts opriekšā. Pusotra stunda. Nu, esam uz tilta. Un teikšu tā, esam jau pār tilta. Un te nu laikam beidzot būsim sava ceļojuma sērijas atrādījuši. Un gribu pateikt paldies mūsu pacietīgākajiem skatītājiem, ar kuriem mēs pat tikko nostāvējam 2 stundu korķi. Un var pateikt, ka lidmašīnu mēs nenokavējam, tāpēc varēsim lidot uz jaunām, vēl neredzētām vietām, ne gluži ar šo reisu, bet tuvākajā laikā mūsu kanālā redzēsiet daudz raibu piedzīvojumu. Tāpēc ceru, ka esat nospieduši subscribe un zvaniņu. Un obligāti uzrakstiet, vai tā bija laba ideja šo video uztaisīt par garāko video šajā kanālā. Jo pašlaik mēs ar jums esam jau 79. Minūtē. Es neesmu pārliecināts, ka būs tādi, kas šo kino būs noskatījušies līdz šai vietai, bet ja kaut kāda iemesla dēļ esat, saku sirsnīgu paldies par to, ka ceļojat ar mums kopā un tiekamies jau nākamajā ceļojumā.